Kaut mēs zinātu, ko minām, bezdomīgi staigājot, dārgas perles, skaistas rotas, sabradājam nezinot. Tad mēs teistā nebradātu, mītu soļus rūpīgāk, greznas rotas nedragātu, izturētos jūtīgāk. Kaut mēs zinātu, ka spējam skaistas puķes audzināt, dzīves bārim sērdienītim viņa bēdas remdināt. Tad mēs dusmu vietā teiktu gleznus vārdus mīlīgi. Bārenīti tad mēs vestu mīlestības pavēnī. Kaut mēs zinātu, ka mīļie, kas mums tagad tuvu stāv, roku sniedz un teic ar Dievu, rītu vairs starp mums to nav. Tad mēs teiktu miltus vārdus, vārdus, ko tie neaizmirs, vārdus, kas, kā mīļas saites, vēl aiz kapa neizirst.